Dieva tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā gara sadraudzība, lai paliek ar mums visiem. Šis ir mūsu trešais solis, trešais pārdomu impulss ceļā ar trauku, pārdomājot mūsu dzīvi kā trauku Dieva rokās. Un mēs jau pat šajās trīs nedēļās varam pamanīt, cik ārkārtīgi lielas izmaiņas ir notikušas mūsu dzīvē visapkārt. Sabiedrībā, nosacījumos, prasībās. Viss mainās pa dienām, mainās pat pa stundām. Un es pieļauju, ka gandrīz katrs rītu vai vakaru noslēdz ar informāciju, savācot, uzzinot informāciju par to, kāda tad ir situācija Latvijā, varbūt arī pasaulē. Lūk, tik mainīgā pasaulē mēs dzīvojam, bet ir kaut kas absolūti nemainīgs. Kaut kas tik liels un spēcīgs un stiprs, kas mums ir dots, uz kura pamata mēs stāvam, kas Svētajā garā vēlas piepildīt mūsu būtību, piepildīt mūsu trauku līdz pat pašām malām. Un ir brīnišķīgi, ka mēs zinām, ka mēs pazīstam un mēs meklējam šo pamatu, šo garu, acīm netveramo, dvēselei pazīstamo. Un ka mēs arī šajā vakarā vēl joprojām drīkstam būt šeit Dieva namā. Tie, kas bijuši no jums, iepriekšējās reizes atcerās, ka pirmo reizi mēs veltījām tādām pārdomām, kā mēs katrs un katra sevi sajūtam, kā trauku Dieva rokās, cik mēs ļoti dažādi varam būt, kā trauki Dieva rokās. Pagājušajā reizē mēs gājām soli tālāk. Mēs ielūkojamies savā dvēseles traukā un centāmies ieraudzīt, ko nozīmē turēt telpu tukšu dievišķajam saturam, kopt sevi, savu trauku, lai kādu mēs viņu izjustu katrs sevi pašu, kā pa vienam vien vilkt ārā vai atdot Dieva rokām tos gružus, tās nevajadzīgās lietas, kuras atkal un atkal piepilda mūsu dzīves telpu, mūsu dzīves trauku. Un šodien mēs dosimies vēl vienu soli tālāk. Dosimies tur, kur mūs ved šodienas Bībeles teksts. Un es domāju, no manis lasītajiem pantiem jūs visi pamanījāt kādu ļoti centrālu pantu. Es vēlreiz to nolasīšu. Šis dārgums, Dieva dotais dārgums, mūsos ir kā trauslos māla traukos, lai būtu redzams, ka spēka pārpilnība pieder Dievam, nevis nāk no mums pašiem. Un vai gan mūsu retās rindas šodien, vai gan baznīcas noteiktie un valsts noteiktie ierobežojumi neliecina tieši par to, ka mēs visi esam vienkārši trausli, māla trauki dievišķajās rokās. Bet kas tad ir jebkura trauka būtība? Un būtība, protams, ir tas, ka traukam ir jābūt tādam, kas var izturēt tajā ielietā satura kvalitāti. Tas nedrīkst izkust, tas nedrīkst izšķīst, un saturs nedrīkst sūties cauri.
Un patiesi ir tā, ka, lai mēs varētu kalpot savam uzdevumam, tad mums jābūt ir lielā dievišķā meistara roku pareizi sagatavotam un apdedzinātam. Raksti jau mūs ieliek tādā perspektīvā, kā mālu lielā meistara rokās, un mums jāļaujās šiem lielajiem meistaram, lai mēs varētu tikt izveidoti par liederīgu trauku. Un ko tas nozīmē? Tas neapšaubāmi vienmēr visos apstākļos mūsu dzīvē nozīmēs sāpēt. Iet cauri pārbaudījumiem, iet cauri ierobežojumiem, visu laiku pārbaudīt mūsu trauku, kāds tas ir. Vai tas ir dievišķajam meistaram pieņemams, atvērts, gatavs? Es domāju, mēs visi zinām ļoti skaisto dziesmu. Bērni dzied svētdienas skolā, jaunieši, arī draudzē. No māla veidots es, tavu roku izmīcīts, tavas žēlastības aplaistīts, tavas uguns izkarsēts, nāku es pie tevis, Jēzu. Tavu roku izmīcīts, tavas žēlastības aplaistīts, tavas uguns izkarsēts. Meistars pazīst mālu. Meistars pazīst māla konsistenci, pazīst piemaisījumus, pazīst katra veida mālu, cik ilgi tas ir jāmīca un kādā karstumā tas ir jāapdedzina, lai tas kļūtu liederīgs, lai tas kļūtu lietojams tieši tam saturam, kam viņa iecerē konkrētais trauks ir paredzēts. Es šodien pārdomājot šīs uzrunas tekstu, arī ielūkojos internetā un palasīju vairāk par mālu. Man nekad nav nācies patiesībā tā īsti nodarboties ar māla mīcīšanu vai pat īsti kādu trauku uz podnieka ripas pamēģināt izgriezt, nu kaut kur kādreiz ceļojot pāris reizes. Un, protams, es zinu, ka ir dažādi māli, bet bija tik interesanti uzzināt, cik dažādi ir māli arī Latvijā. Un ka patiesībā tie īstie, tie labie lietojamie māli, tie saucamie treknie māli, ir ap 10-15 metru dziļumā atrodami. Tā nopietne zemes dzīlēs tie tur veidojās. Un vienā pusē mums ir sarkanais māls, un tad ir zilais māls tur. Un tad pie Lielupes vairāk ir tāds māls, kuram ir kaļķu piemaisījums, un tas, ko mēs vairāk pazīstam kā to, no kur izveidojās dzeltenie ķieģeļi. Un tad tur Vidzemes jūrmalā ir pavisam labs kvalitatīvs māls, kurš uzņem tikai apmēram 5% mitruma. Tie ķieģeļi izveidoti ir ārkārtīgi spēcīgi. Arī tie trauki, kas no tā māla veidoti, ja no parastā māla uzņem apmēram 20% mitruma. Bet tie zemišķie māli, kas mums līdzībā liecina par to, cik ārkārtīgi dažādi esam mēs. Svarīgi, vai mēs ļaujamies tapt mīcīti, vai mēs esam mīcami. Lai cik mums sāp, lai kā mums tas nav patīkami, arī šobrīd mēs tiekam mīcīti. Arī caur Covid katrs viens, mūsu ģimenes, mūsu darba vietas, mūsu draudze, mēs visi tiekam mīcīti. Un nekas nenotiek bez lielā meistara ziņas. Jautājums arī ir, kāds trauks mēs katrs jūtamies meistara rokās. Pabeigts trauks vai tāds, kurš arvien un arvien ir procesā un atkal tiek pārveidots un varbūt tiek kādā brīdī sadauzīts un salausts un pārvērsts putekļos, lai tiktu pievienots jaunajai māla masai un no jauna
mēs tiktu pārmīcīti un tiktu pārveidoti. Māla trauks, ko mēs redzam šeit Bībeles tekstā, pavisam noteikti ir trauks, kas ir paredzēts lietošanai. Tas nav vienkārši stāvēšanai plauktā. Un tāpat ir arī ar mūsu dzīvi. Mēs esam paredzēti saturam. Un reizēm, lai kā mums arī negribētos grūtos pārbaudījumu vai neziņas brīžos, pakāpt malā. Nu tā, ļaut, lai dzīve it kā garām mums noslīd, un es tur tā pagaidīšu, kamēr vētra pāries. Bet nē, mēs tam neesam paredzēti. Mēs neesam paredzēti tam, lai mēs tiktu nolikti malā un nelietoti. Gluži kā tas ir Jēzus līdzībā par talantiem, jeb naudas podiem. Parasti, kad mēs šo līdzību pārdomājam, mēs vairāk pievēršam uzmanību tai naudai, tiem talantiem, un tad apceram tādus aspektus. Bet tas naudas pods, tie talenti, tā naudiņa jau ir ielikta traukā tur, un trauks ir aprakts vai nolikts kaut kur projām malā. Tie talanti, jeb talenti, kas mums ir uzticēti mūsu dzīves traukam, un ir vajadzīgs, ir vajadzīga forma, ir vajadzīgs materiāls, mīcamais materiāls meistara rokās, lai patiešām tos talentus varētu sabērt tai konkrētajā māla traukā, kuri nu mēs tādi esam. Patiešām mūsu dzīves trauks tikai iegūst no tā, ja mēs to lietojam. Jo vairāk lietojam, jo liederīgāks tas ir. Ne kā eksponāts aiz stikla, ne plauktā, lai aputētu. Mūsu dzīves trauks ir Dieva dāvana mums, kura vērtība pieaug, to lietojot un ar to daloties. Mēs varam padomāt par kādiem traukiem mūsu mājās, mūsu apritē, kas varbūt itin sen kā nav lietoti. Vai varbūt vēl labāk, es domāju, ka vienai daļai cilvēku noteikti ir krūžu kolekcijas no dažādiem ceļojumiem. Tas mūsdienās ir tik pieņemti, tik populāri, ka mēs kaut kur aizbraucam, un mums gribās kā tādu suvenīru, nu brīnišķīgi, nu krūze, nu nopērku, un gan jau lietošu. Bet varbūt gadās, ka daža laba no tām krūzēm tā arī ieguļ plauktā. Un arī manās mājās ir kādas krūzes, kas patiesībā ir lietotas tikai pāris reizes. Es viņus ļoti novērtēju, tās man atgādina ar savu zīmējumu, ar savu formu stāvot plauktā, atgādina par šo brīnišķo pieredzi, kas man bija, vai kādu cilvēku, kas man to ir uzdāvinājis, vai kādu braucienu, kur es esmu bijusi. Bet tajā dziļākajā būtībā jautājums ir, vai tā krūze pilda to uzdevumu, kam tā ir paredzēta. Es nepārāk sen biju ciemos pie kādas paziņas, un viņai ļoti patīk skaisti apgleznotas krūzes, ir ļoti skaista arī kolekcija. Un es pēkšņi pamanīju aiz stikla tādu apbružātu, nu tādu krietni lietotu un vēl robiņš izsists. Un es prasīju, es saku, bet es neesmu šo te tasīti redzējusi nekad tev, kur tu viņu turēji. Sasiti, sadauzīja, viņa saka, nē, patiesībā tu viņu vienmēr esi redzējusi. Tikai es viņu biju apgriezusi otrādāk.
tā lai tā parādes puse būtu redzama, bet tā puse, kas ir ieskrambāta, tur, kur ir zīmējums nobružājies, tur, kur ir robiņš, to es biju pagriezus projām, uz to plauktu pusi. Bet tad es vienā brīdī atradu savas mammas, tā man stāstīja šī padziņa, es atradu savas mammas sen lietoto salātu bļodu. Un es atcerējos savu mammu, kura vairs nav šai pasaulē, un es ieraudzīju to robiņu, es atcerējos, kāda bija situācija, kad mēs izsitām šo robiņu tai traukā, es pilnīgi ar svaigām acīm paskatījos uz šo salātu bļodu, un es sapratu, kāda jēga man tikai parādēja turēt kādu trauku vai atkal jaunu nopirkt. Ja viņš joprojām ir lietojams, ja viņš ir pietiekami higienisks, tad es gribu lietot gan to mammas seno salātu bļodu ar to mazo izsisto robiņu. Un tad es pienācu pie plaukta un apgriezu savu tasīti otrādāk tā, kur robiņš nebija redzams. Un tagad tas robiņš man katru dienu atgādina, ka es esmu dzīva, ka es joprojām drīkstu iet, darboties, ka es esmu reāls, dzīves, lietojams trauks Dieva rokās. Tā tas ir arī ar mūsu trūkumiem. Tā tas ir mūsu pleķiem, noberzumiem, skrambām, ne jau tikai ārēji. Mūsu iekšējais garīgais trauks, tas nes mūsu dzīves ceļa nospiedumus. Un tur ir šīs skrambas un pleķi. Ja mēs uzlūkojam viens otru, kā mēs pazīstam viens otru bez maskām, tad mēs pamanām, kā ar gadiem, ejot, parādās krunciņas, parādās bedrītes, parādās pigmentācija uz mūsu fiziskā dzīves trauka. Tas top dzīves iezīmēts, mūsu dzīves pieredzes iezīmēts. Bet tieši tas dara šo trauku tik ļoti vērtīgu. Jo šie mani dzīves trūkumi, manas dzīves laikā iegūtie dzīves trūkumi, mani dara iecietīgāku. Iecietīgāku pret sevi pašu, cerams, un iecietīgāku arī pret citiem. Un ja tas tā nav, tad mums ir vērts katram pašam, katrai pašai sevi vēlreiz ieskatīties. Tad, kad mums gribās asumā uzsprākt, kad mums gribās pateikt asu vārdu, kad mēs gribam kaut ko vai kādu nosodīt, to, ko nesaprotam, to, ko nespējam pieņemt cilvēku vai procesu, tad mums ir vērts atkal ieskatīties savā dzīves pieredzē, kā spoguļattēlā, savā dzīves traukā. Ko kāds cits redz manī, manu stāstu, un varbūt viņam kaut kas liekas tikpat dīvains un nesaprotams, manā dzīves ceļā, kā Dievs ir mani lietojis. Jo Dievs ir paradoksu Dievs. Jo tā jau ir, ka tikai ejot uz priekšu un topot lietotiem kā traukiem, Dieva un cilvēku lietotiem, mēs pilnā mērā esam cilvēki. Mēs pilnā mērā esam tie, kas esam paredzēti būt dzīvi cilvēki savā ceļā, savā attīstības ceļā. Kāds skaists trauks ir arī gliemežnīca. Bezgal skaists, vai ne? Un cik daudz gan dažādu rotu mēdz veidot no šīs perlamutra daļas gliemežnīcā. Un tad gliemežnīcā mēdz atrast kaut ko īpaši vērtīgu. Un cilvēks ziedo savas dzīvības un ir
apceļojuši pasauli, lai šīs vērtības no tā trauka izdabūtu ārā. Pērli. Bet kas ir pērle? Tā ir kādas gliemenes sāpju auglis. Tas smilšu graudiņš, kas tur ir bijis, iekļuvis iekšā, vai cilvēka mākslīgi ievadīts, ir viņai darījis sāpes. Un viņa ir vijusi apkārt šo perla mutru, ko cilvēks ierauga kā skaistu dārgumu, kā pērli. Savas dzīves traukā tā ir šī pērlene darbojusies. Arī mūsu dzīves pieredzes un sāpju ceļa pērles patiešām ir pērles, nevis kaut kas, kas sabirst pirkstos, ka to paņemam, ieguvušas savu rūdījumu, tad, kad tās ir piedzīvojušas mūsu pārbaudījumu, jautājumu, sāpju ceļu. Pagājušajā reizē mēs ielūkojamies šajos gružos un netīrumos, kas var tā jūtamā, redzamā veidā ienākt mūsu dzīves traukā. Un vai mēs to īsti gribam vai negribam atzīt, bet parasti tās ir lietas, kas patiešām mums pašiem traucē atrasties ērti mūsu dzīves telpā. Un tie ir tādi jūtamas lietas – satraukums, dusmas, ievainojumi, sevis žēlošana. Prestižs, par katru cenu vajadzība būt tādiem kā citiem vai vismaz nesliktākiem. Un tā tālāk un tā joprojām. Un tās lietas, kad mēs tā sevi vēlamies iztīrīt, tai pavasara tīrīšanā vai rudens talkā, kā šodien bija, draudzes nams un baznīca tik savēst atkal kārtībā, tīrīta, parasti šīs lielās lietas mēs tā kā pamanām. Tas, kas mūsu iekšējai telpai, mūsu iekšējai gliemenei neļauj justies ērti, tās mēs pamanām. Bet mēdz būt tādas lietas mūsu iekšējā telpā, kas vienkārši izgulsnējās. Ja mēs lietojam kafiju vai tēju, mēs pamanām, ja mēs kādas 3-4 dienas būsim vienkārši izskalojuši krūzīt, nekas jau viņai nenotiks, tur jau nekas netīrs nav, tad ar laiku parādīsies nogulsnējumi. Bet varbūt paiet mēnesis, un mēs tā īsti nepaņemam to švammīti un to trauku neizberžam. Un redziet, ja mēs turpinām lietot tēju vai kafiju vai kaut ko citu, no kā tie izgulsnējumi ir, tad mēs īsti nepamanīsim, ka tie izgulsnējumi tur ir. Bet ja mēs pēkšņi tai traukā ieliesim tīru ūdeni vai sulu, tad mēs sajutīsim, ka garša vairs nav tāda, kādai tai jābūt. Un tās ir šīs lietas, kas ir mūsu iekšējai acī nevienmēr pietiekami labi pamanāmas. Tās ir tās lietas, kas no mūsu ikdienas tā maz pamazītēm uzkrājas. Varbūt skumjas, varbūt rūgtums, varbūt tāda ilgstoša neapmierinātība ar kaut ko. Vienkārši tā, ka mēs jau beidzot pierodam, ka tā tas ir. Bet jautājums, vai tā bija sākotnējā Dieva iecere? Vai tāds bija šis izklājums mūsu trauka iekšpusē? Vai tāda bija tā emaļa? Vai tāds bija tas apdedzinājums? Droši vien jau nē. Un atkal, ja mēs dodamies šai ceļā ar trauku kā pavadoni, katrs pats, katra pati mēs varam ielūkoties savā iekšējā telpā un
ieskatīties, cik tīras ir mūsu iekšējās telpas, mūsu iekšējā trauka sienas. Un varbūt ir pienācis laiks atkal tās papucēt. Bet var pienākt arī tāds brīdis, kad mēs pamanām ēnu no mūsu trauka. Un interesanti, dzīvē no pilnīgi viss met ēnu. Arī mūsu dzīves trauks met ēnu. Arī tad, ja viņš no mūsu viedokļa būs visgaišākais un vistīrākais, cik vien mēs spējam, arī tad šis trauks metīs ēnu. Tā ir iekārtota šī pasaule. Tā ir iekārtota cilvēks, ka mūsos ir dzīles, mūsos ir dziļumi, kurus mēs neapzinamies bieži vien. Un svarīgi atcerēties, ka ēna nav tikai kaut kas slikts. Ēna ir daļa no tā, ka mēs esam cilvēki. Ka mēs esam ievesti, ieaicināti šai pasaulē, lai mēs tai cauri ceļotu un pienestu savu pienesumu. Un vienmēr no mums kritīs arī ēna. Mums tas ir jāpieņem. Mēs neesam izplatījuma eņģeļi. Mēs neesam vēl tur, tai pasaulē, kur gaisma nemet vairs ēnu. Kā kādā dzejas rindā ir sacīts, mēs esam šeit. Un tāpēc, ja mēs vēlamies tikt lietoti un vēlamies būt atvērti Dievam, tad pieņemsim savu ēnu. Mēģināsim ar to sadraudzēties. Mēģināsim to vairāk iepazīt. Jo reizēm šī ēna var uzrādīt to, ko mēs sevī pašā neesam atpazinuši kādu lielu dāvanu. Varbūt ēna mūs sauc ārā no pārāk liela bailīguma vai no pārāk liela kautrīguma. Varbūt mums ir jānostājas vairāk uz savām kājām kā un jāatveras kā traukam. Ēnai vienmēr ir divas puses. Gan tā tumšā, gan tā gaišā. Pieņemsim savu ēnu. Psalmā 12. Pantā ir tādi vārdi. Es esmu kļuvis kā sadauzīts trauks. Pienāk mūsu dzīvē brīdis, kad varbūt tieši tas tēls izsaka, kā mēs sevi saredzam. Cilvēki pat tā ikdienā mēdz teikt, nu es esmu pa gabaliem. Patiesībā, kāds tēls tas ir, tas nozīmē, ka kaut kas vienojošs, kaut kāds kopums vairs tāds nav. Un tā var notikt ar mums. Un tikai dievišķais meistars, tas, kurš mūs mīca un apdedzina un pārmaļ, kā Maks un Morits reizēm, tikai tas zin mūsu arī salaustā, sadauzītā trauka stāstu. Bet svarīgi ir tajā brīdī, mūsu vislielākās salaustības brīdī, varbūt svarīgi ir atcerēties tieši tos vārdus, kas sekoja pantā, aiz panta par trauku no mūsu šodienas Bībeles lasījuma. Mēs visi tiekam spaidīti, bet neesam salausti.
līdz galam neesam salausti. Mēs esam neziņā, bet neesam izmisuši. Mēs tiekam vajāti, bet neesam pamesti. Mūs notriec pie zemes, bet mūs nevar pazudināt. Mēs nesam savā miesā Jēzus nāvi, lai arī Jēzus dzīvība atspīdētu mūsu miesā. Tādēļ mēs nezaudējam cerību. Kaut arī ārējais cilvēks mūsos iznīkst, iekšējais atjaunojas no dienas dienā. Brīnišķīgi spēka vārdi. Mēs nezaudējam cerību. Kaut arī ārējais cilvēks mūsos iznīkst. Parādās skrokas un krunkas un pigmentācija un beidzot kaut kas mūsu dzīvē pilnīgi salūst. Bet iekšējais atjaunojas no dienas dienā, jo mēs nesam savā miesā Jēzus nāvi, lai arī viņa dzīvība atspīdētu mūsu miesā. Jēzus gāja nāvis ceļu un augšām celšanās ceļu. Arī mēs ejam šo ceļu, kādā brīdī dzīves noslēgumā ar tādu galēju konsekvenci, bet šis ir cikls. Tās mazās salaustības vai lielās salaustības, kas ir sava veida nāve mūsu dzīvē, un tad mēs sakņojamies šai cerībā, Kristus cerībā, un mēs atkal ļaujam, lai mūs pārmīca, pa jaunu apdedzina, izveido vispirms apdedzina, un mēs tiekam lietoti tālāk. Reinholds Niebuhrs, brīnišķīgs amerikāņu 20. Gadsimta vidus teologs, pragmatiskais teologs, kurš prata runāt gan ar izteikti konservatīvo, gan ar progresīvi liberālo baznīcas daļu, jo viņš stāvēja dziļi iezemējies šī brīža, viņa laika pragmatismā, ir kādā brīdī uzrakstījis šo lūkšanu, ko mēs visi noteikti pazīstam. Dievs, dāvā man sirds mieru, pieņem to, ko es nevaru izmainīt. Dāvā man drosmi izmainīt to, kas ir manos spēkos. Un dāvā man gudrību atšķirt vienu no otra. Dodoties atkal nākošās nedēļas gaitās, paņemot līdzi trauka tēlu, es aicinu mūs visus, lai mēs paņemam līdzi arī šo sirdsmiera lūkšanu. To, ko mēs savā apkārtnē šobrīd nevaram izmainīt. To, lai Dievs dod mums sirdsmieru, sirdsviedumu, to pieņemt. Arī mūsu ikdienā, kura katru brīdi tiek ietekmēta no mainīgās pasaules. Lai Dievs dod mums un palīdz pašiem sevī ieraudzīt un rast šo drosmi, izmainīt to, ko mēs varam. Un caur šīm izmaiņām sevi mainīt un ap pasauli mums apkārt. Un lai mums ir viedums atšķirt lietas, kas ir Dieva ziņā,
kas ir Dieva gara saturs mūsos un kas esam mēs, trauks viņa rokās. Āmen.